Laikā, kad visa pasaule gatavojas ziemas olimpiskajām spēlēm Sočos, Latvijā ziemas vidū sniega vēl nav. Šobrīd militārajās vienībās iesākt ziemas laika apmācības posmu un viena no iemaņām, kas jāatjauno vai jāapgūst, ir slēpošana. Bet sniega tā nav. Ir alternatīvi varianti, karavīri dzīvos tāpat ziemā, būs arī ledus peldi. Un izkrīt šis te slēpošanas posms. Bet jūs viņu veiksmīgi šeit pie uzvaras laukuma, pie uzvaras pieminas? Jā, tās pamata iemaņas tiek pilnveidotas. Rīdziniekiem un apkārtnes iedzīvotājiem palīdz tas, ka uzvaras parkā tiek veidotas smagstīgās sniega slēpošanas trases. Jau vairāk kā nedēļu kūsā darbs un vēl ne viss perimetrs, bet nu jau vairāk kā puse te ir slēpojama. Par treniņiem šeit nav jāmaksā. Ja nav slēpju, tās var iznomāt. Tas vairāk tā kā uz civiliem attiecas. Bet karavīri nu jau divas dienas te nodarbojas. Tie pamata elementi, kas ir slēpošana, līdzsvars, koordinācija ar slēpēm. Mūsu karavīri trenējas ar brīnišķīgām militārajām zviedru slēpēm. Tās nedara sportam, piemēram, armijas kapteine Inga Daužkāne, kas piedalīsies olimpiskajās spēlēs, ar tādām slēpojot sportisku rezultātu uzrādīt nevarētu, bet karavīriem to arī nevajag. Arī mednieki Latvijā tādas slēpes ir iecienījuši. Par derīgu tiek atzīta arī vecā klamburu sistēma. Klamburu diezgan universāli, ja kuru platumu zābaksiņas var pielāgot, regulējot to platumu. Kā sadzīvo, es neteikšu, ka viņi tie klamburi baigi plēst tos zābakus. Diezgan normāli ir ok. Parasti sižetos cenšamies arī gūt kādu derīgu informāciju, un tādēļ varbūt dzīvē kādu reizi noderēs tāda kā fakultatīva nodarbība. Kāds ir karavīru slēpošanas solis? Es varbūt nodemonstrēšu slēpojot. Pretējā kāja, pretējā roka strādā slēpojot. Pamatā tiek izmantots vienkārši tāds iešanas solīts, lai neradītu kaut kādas liekas kritienas, jo nokrītot ar mugursomu vienība apstājās, tiek samazināts pārvietošanās ātrums.